Visu šo vasaru un arī rudeni celtnieki cītīgi rosījās pa Siguldas bobsleju un kamaniņu trasi. Tur notikuši vērienīgi rekonstrukcijas darbi. Kas tieši šajā trasē ir rekonstruēts un cik apmierināti ar trases atjaunošanas darbiem ir paši sportisti? To devās noskaidrot Uldis Birziņš. Kamaniņu un bobsleju sporta līdzatēji būs pārsteigti, ieraugot, cik ļoti pa vasaru ir mainījusies Siguldas kamaniņu trase. 1986. Gadā būvētās trases ierastās dzeltenīgās virāžas tagad praktiski vairs nav manāmas, jo objekts pārklāts ar jaunu jumtu, uzstādīt arī saules sargi. Mūsu sastaptie ārvalsts sportisti atzīst, ka trase šobrīd izskatās kā jauna. Esmu Latvijā jau 4. Reizi, trasē ir jauns jumts un apgaismojums. Ledus kvalitāte ir ļoti laba. Siguldas trase ir kļuvusi par iemīļotu treniņu vietu sportistiem no visas pasaules. Un šajien brauc pat sportisti no Krievijas, kuri nesen paši Sočos tikuši pie jaunas trases. Tikko beidzās treniņš austriešiem, kā jūs dzirdat, pēc valodas tiek runāts poļu valodā. Tātad trenējās poļi, korejieši, rīt ierodās Vācijas galvenā komanda ar visiem olimpiskajiem medaļniekiem un čempioniem. Vēl ir kazahi, ukraiņi, vēl ir tāda egzotiskas valsts pārstāvētas filu grupā kā Argentīna, vēl ir rumāņi, vēl ir horvāts, man liekas, viens. Trases noslodze šobrīd ir milzīga. Darba tā sāk 8:00 no rīta, bet beidz vakarā 10:00. Līdz februārim, kad Siguldā norisināsies pasaules čempionāts kamaniņu sportā, trasē parādīsies vēl kāds būtisks jauninājums. Es pašlaik skatos uz lielo tablo. Vakar noslēdzās iepirkums. Mēs zinām, kas ir uzvarējis. Un, ja nebūs pārsūdzības un nebūs kāds cits lietas, tad es ceru, ka uz pasaules čempionātu šeit stāvēs jauns tablo videoekrāns, kas arī atbildīs visaugstākajām pasaules līmeņa sacensību prasībām. Dainis Dukurs arī cer, ka pasaules čempionāta laikā varētu krist pašreizējā trases rekordi. Tas saistīts ar to, ka rekonstrukcijas laikā pārbūvēta arī saldēšanas sistēma. Sezonas sākums rādīja, kad ledus, mēs varam uztaisīt ļoti kvalitatīvu ledu šeit. Treniņos brauc, treniņa režīmā brauc apmēram tū tam, kā parasti sportists brauc sacensībās. Gan Latvijas komandas rādīja labus rezultātus, īpaši Ināras Kilnieks, tāpat arī Skeleton komandai bija ļoti ātri treniņi. No tām komandām, kas trenējās, saņemam ļoti atzinīgus vārdus. Īpaši ledus brigāde, kas gatavo ledu, gan par to, kā izskatās šobrīd trase, gan par mūsu darbu attieksmi, gan par to ledus kvalitāti, ko mēs iedodam šobrīd tiem, kas trenējās Siguldā. Trases remontam šogad bija atvēlēti 2,5 miljonu eiro no valsts budžeta. Par šo naudu īstenoti patiešām vērienīgi rekonstrukcijas darbi, ļaujot Siguldai kvalitātes ziņā sacensties ar pasaules labākajām trasēm. Uldis Birziņš, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.